grupā Samoa. Samoa centrē uz stālo stabu. Tur skrien klāt arī Kamara. Kamara Šipoš! Un viens pret viens. Leons Šipoš pēc Kamara. Bumbu. Tālāk piespēles soda laukumā saspēle. Sitiens pa vārtiem nobuķēts. Tālāk bumba atlec un tur vēl viens sitiens. Un neizdodas tomēr Jelgavniekiem nosargāt savus vārdus. Un skatīsimies Belakovič. Labs centrējums. Sitiens un... Atgūst tomēr viens vārds Spartaks un ir vēl 4 minūtes Spartakam, līdz ar to gaidu. Dažās epizodēs. Nu, Šipoš. Centrējums gols. 3-2.